Tehnisko palīga līdzekļu sistēma Latvijā vēl joprojām nedarbojās tā, lai izvērtētu cilvēku vēlmes un vajadzības un piemeklētu viņiem tiešām nepieciešamo tehnisko palīga līdzekli. Tomēr Latvijā ir izveidotas dažādas labdarības organizācijas, kuras vāc līdzekļus, lai realizētu cilvēku vajadzības. Šoreiz esam labdarības fonda Tavs atbalsts rīkotajā pasākumā, ar kur palīdzību ir iegādāts ratiņkrēsli elektromotors Aleksandram Ronim. Sveiks, Aleksandra! Kā tas mainīs tavu dzīvi šobrīd? Ar viņu es varēšu braukāt tajās vietās, kuras iepriekš nevarēju. Tādas kā smiltīs pie jūras, piemēram, mums ratiņiekiem ir ļoti grūti tikt kaut kur pa smiltīms ziemas laikā, pa sasniegušu ceļu. Tādās vietās mums ratiņiekiem ir ļoti grūti tikt, tāpēc, ka mēs visu laiku ar rokām ķeramies aiz tam riepām, bet visu laiku, ja riepas ir mītras, tad mūsu rokas arī paliek mītras. Pēc neilga laika mums jau rokas salst un nav, protams, patīkami. Un ar šito aparātu es apiešu šos visus gadījumus. Un tieši šis aparāts, viņš atvieglos dzīvi man, un es gribu populizēt viņu, lai tomēr arī cilvēki ar ratiņkrēslā varētu, viņam varētu veselības ministrija piešķirt pa valsts līdzekļiem viņus. Un mums ir tiešām liels gods sadarboties tieši ar Aleksandru, jo Aleksandrs ir ārkārtīgi aktīvs un es pat gribu teikt, viņš ir ļoti drosmīgs, jo viņš runā par savu nelaimi, stāsta savu stāstu, lai brīdinātu citus. Un tas ir ārkārtīgi būtiski, jo tieši bērni un jaunieši vairāk ieklausos vienaudžos. Tādēļ mums ir ārkārtīgi liels prieks palīdzēt Aleksandram un viņam tas dos darīt iespēju darīt tās lielās lietas, ko viņš dara vēl vairāk. Varbūt jūs varat pastāstīt, kādā veidā tiek vākt šie ziedojumi un varbūt to, kur cilvēki var griezties, ja viņiem arī ir vēlme pēc kādas palīgierīces, ko viņi varbūt no valsts nevar dabūt. Jā, mājaslapā Tavs atbalsts. Mājaslapā Tavs atbalsts ir visa informācija un tur var gan palīdzēt, gan ziedot, gan arī rakstīt savas vajadzības. Mēs noteikti izstīsim un noteikti palīdzēsim. Liena Balode, Apeirons, raidījums 3 ceturdaļas.